Sarunas, liecības, sprediķi un katehēzes no Latvijas simtgades svētceļojuma raidījumā Mosties ar svētceļniekiem. Mūžīgā ir mīlestība, mūžīgs ir Dievs, dzīve ir svētceļojums. Mūžīgā ir mīlestība, mūžīgs ir Dievs, dzīve ir svētceļojums. Lai ir slavēts Jēzus Kristus, dārgo radio Marija Latvija klausītāji, esi sveicināts šajā agrajā svētdienas rītā, lai tev Dieva klātbūtnes un prieka piepildīta šī svētdiena. Sākam radio ēterā jaunu raidījumu, Mosties ar svētceļniekiem. Šajā raidījumā tev būs iespēja ielūkoties skaistākajos mirkļos Latvijas simtgades svētceļojumā. No 6. maija līdz pat 13. augustam ceļā apkārt Latvijai Latvijas simtgades svētceļnieki pavadīja 100 dienas lūkšanās par mūsu zemi Latviju, Latvijas valsts simtgades gadā. Arī man no 1. augusta bija iespēja pievienoties šai grupai un ir tapis, manuprāt, vērtīgs materiāls, kurš ir aktuāls ne tikai svētceļojuma sezonā. Daļa no tā jau ir paguvusi izskanēt radio Marija ēterā, un tomēr man šī svētceļojuma laikā izdevās saražot krietni vairāk materiāla, nekā mēs spējām to ēterā atskaņot, un tad, šis laiks, svētdienas rīts, pulksten 8, ir tas laiks, kad mēs dzirdēsim sarunas, mēs dzirdēsim katehēzes, dzirdēsim sprediķus, arī kādas dziesmas no svētceļojuma, un galu galā dzīve ir svētceļojums, un lai šie ieraksti iedvesmo mūs meklēt Dievu mūsu dzīves svētceļojumā, katru dzīves mirkli arī tagad tur, kur tu esi. Dargo klausītāji, mans vārds ir Māris Veliks, un šo raidījumu tev būs iespēja klausīties katru svētdienu pulksten 8. Šajā pirmajā raidījumā piedāvāju noklausīties priestera Arņa Maziļevskas prediķi. Klausāmies! Redzam, ka Dievs mums skaidro vai māca par šķirošanu, kad vajag šķirot. Arī mēs katrs cilvēks esam tā interesanti iekārtots. Mums ir divas acis, divas ausis, divas nāsis. Kad arī caur to Dievs grib teikt, kad šķiro. Ne viss ir derīgs, ne viss ir labs. Svarīgi ir atpazīt un izdarīt pareizo izvēli. Pirmajā lasījumā mēs dzirdējām par to, ka podnieks taisa tos podus un ka viņš var izveidot kādu vienu grib podu. Tā ir zīme par to arī, ka tu esi labi izveidots. Ka tādā ziņā, ka Dievs kā ir veidojis, viss ir kārtībā. Ar tevīm viss ir kārtībā tādā ziņā. Ka tu esi labi veidots. Lai to labāk saprastu, piemēram, jūs gribētu, lai jūsu draudze būtu tāda dzīva draudze, tāda svēta draudze, kur būtu prieks atnākt. Gribat, ja? Un, ka jūs padomājat, ko jūs tur varētu darīt, lai tā būtu, tad aplaužas nadziņa, ja?
to, ka tā gribētos, ka būtu, jā, bet nu, ko te es tur varu? Un ka es tā es tāds, ka es tur vai te es to varu, vai te es šo varu. Ot, ja es dziedātu tā kā Jolanta, vai es spēlē, liecinātu kā Māris, vai būtu tik žēlsirdīgi kā Mārīte, o, tad jā. Ar ko te es? Un cilvēki turpina sēdēt un gaidīt. Sēž un gaida. Sēž un gaida. Un nekas nenotiek. Un nekas nenotiek. Un ar nenotiks, ja tā sēdēs. Bet ja ir kāds cilvēks, kas sāk kustēt, kas uzņemās, kas cenšas, ja kas apzinās, ka tiešām, kad, nu, mēs esam brīnišķīgi radīti, ka visu, ko vajag, Dievs mums ir devis. Mums tas viss ir. Lai būtu dzīva draudze, viss ir dots. Jēzus visu ir devis. Tikai mums to katram vajag pieņemt, katram sākt realizēt to dzīvē. Neviens tā nevar pateikt, ka viņam tur kaut kas nav vai vēl kaut kas tur tā un tā. Bet tad kādā veidā? Tad svarīgi šķirot. Ja, kas tad ir nekārtībā un kas ir kārtībā? Tas ir tāds bieži veids, kā cilvēki izvairās no atbildības un līdz ar to arī atsakās no izaugsmes. Es gribu palikt tāds maziņš. Es neko nemāku, es neko nevaru, man nekas nesanāk. Rūpējieties par manīm, gādājiet par manīm, barojiet mani. Ja grib palikt tāds zīdainis visu dzīvi. Laikam esat satikuši tādus cilvēkus. Varbūt pat spogulī. Ja? Tas ir tāds viltīgs kārdinājums, tāds sevis pažēlošana. Tas tāds ļoti tāds, tā kā žēls, bet tā ir īstenībā tāda ļoti indīga inde. Tas liels ļaunums no tā ir. Un tā, no tā daudz, kas nepiepildīts mūsu dzīvēs. Ja, Dievs mūs liek tās ilgas uz izaugsmi. Viņš grib mūs redzēt lielus, spēcīgus, stiprus, veiklus, talantīgus. Ja, bet ja mēs nobīstamies, neatbildam, ja gribam tikai to vieglo ceļu tādu, kad es sēdēšu, nu, bet jūs man pienesiet klāt, ja, un tad tā, nu, tad cilvēks pats atsakās. Un, protams, pēc tam viņš ir nelaimīgs, viņš sēž un skumst. Ai, nav tā, nav šā, būtu labi, ka būtu tā. Bet tā ir mūsu izvēle. Dievs mums ir visus vārdus atvērs. Ar visām dāvanām apveltīs. Pašus mūs pēc Dieva attēlu un līdzības radīs. Viņš ir radījis tieši tādus, kādus vajag mūs radīt. Mums nav jābūt kaut kādiem savādākiem. Viss ir kārtībā. Bet tikai mums ir jāpieņem šis Dieva plāns. Jāizšķiro, kas ir kas. Tāda vēl viena liela traģēdija, kas ir, kad ir tādi cilvēki, kas ir tādi, tādi, kā viņi domā, ka ar viņiem viss ir kārtībā, ka viņi ir labi cilvēki. Viņi dara labu. Viņi dara labu. Viņi domā, ka ja es nezogu, nelaupu, tur nedzeru, vēl kaut ko nezinu, ko nedaru, tad ar manī viss ir kārtībā, es esmu labs cilvēks. Tā jau gluži nav, tā tik tiem cilvēkiem ir liekās. Ja tas cilvēks nedzīvo tādam Dieva godam, ja caur šī cilvēka dzīvi citi neredz Dieva godību, tad viņš apzog pašu Dievu, viņš aplaupa pašu Dievu. Nav jau obligāti iet zagt vietas kaimiņam. Var arī garīgi apzagt. Tas ir tikai viens tāds piemērs. Nav viss kārtībā. Ar daudziem cilvēkiem ļoti nav daudz kas kārtībā. Ja cilvēks no gada uz gadu neaug, ja viņa tā garīgā dzīve neattīstās un tas dievišķā žēlastība nepieaug, tad nu nav kārtībā, galīgi nav kārtībā. Ļoti daudz cilvēki vienkārši dzīvo tādu savu dzīvīti. Es neko sliktu nedaru, tā tad viss ir labi, dieviņš ar manīm ir priecīgs, ja, un viņš taču atbildē uz manu lūkšanu. Tad jau pavisam es esmu svēts. Nu? Un man kaut kur sen jau bija tāds pieredzes, kaut kāds gadījums, ka viena kundze, viņa bija redzējusi Dievmāti.
Es nezinu, skaidrā vai kā. Nu, īsti sakot, viņai bija kaut kāda vīzija divmāta. Nu, labi, nu, tas jau nekas nav slikts, bet kur tā traģēdija bija, ka viņa negāja pie grēksūdes. Jo viņa uzskatīja, ka viņai jau vairs nav jāiet pie grēksūdes. Jo viņai jau redz, jo pata divmāta atnākusi pie viņas ir. Viss. Tā kā, ja jums parādās divmāta, labāk vēršties pie Viktorijas. Tad dažādos veidos cilvēki var nu, sajaukt, kas ir kas. Kas tad ir kārtībā un kas nav kārtībā. Ja daudzi cilvēki mūsu valstī ir no bērnības centušies visu darīt labi. Ļoti centušies. Kā vien varējuši, mācējuši godīgi dzīvot. Noteikti arī visu dzīvi tā dzīvojuši. Un viņiem arī tad, un pēc tam, ziniet, vēl tāda lielā traģēdija, ka sāk citus mācīt. Un te vispār ir šausmas. O tur bērnus māca, kaimiņus māca, tur vēl visus māca. Un viss. Un cilvēks iet tādā kaut kādā, es pat nezinu, kā to nosaukt. Nu, ar viņu viss ir kārtība. Ja vēl vīrs nedzertu, valdība būtu labāka, nu viss var būt tik forši visiem. Bet tā ir tāda briesmīga traģēdija, ja cilvēks neredz savus grēkus. Ja jūs ik pēc laika neatklājat kādu jaunu savu grēku, ko jūs agrāk neredzējāt, nu, tad jābūt ļoti uzmanīgam. Jo mēs vairāk tuvojamies Dievam, jo mēs vairāk tuvojamies gaismai. Ja mēs esam tumsā, mēs neredzam, ka mēs esam netīri. Jo mēs esam vairāk gaismā, jo vairāk redzam savu netīrību. Esam ļoti tādā spilgtā gaismā, mēs tad katru puteklīti pamanīsim. Tad ļoti svarīgi šis mūsu garīgais izaugsmas ceļš var darīt caur to, ka mēs redzam vairāk savus nepilnības, savus grēkus. Nu jau tikai redzam, bet arī tātad cīnamies, atdodam, nožēlojam un tā tālāk. Tad tas ir ļoti svarīgi. Bet redziet, tā galvenais, ko es šodien gribu pateikt, ka nepietiek darīt labu un nedarīt sliktu. Tādā cilvēciskā izpratnē. Jo kas tad ir labs? Labs ir Dievs un mūsu sadarbība ar Dievu. Labi ir pildīt Dieva gribu. Un Dievam ir konkrēts plāns tavai dzīvei, tavai pestīšanai. Tad viņam konkrēts plāns arī Latvijas pestīšanai. Tā kā, teiksim, ārstam ir konkrēts plāns, kā izārstēt. Piemēram, Viktorijai konkrēts plāns, kā reanimēt Edgaru. Konkrēti viņa rīcība, tur ir kaut kāda tur ūdeni iedeva, kompresu uzlika, masāža, kaut ko vēl tur laikam, es nezinu. Mēs tā, konkrēta rīcība. Nisnībā mēs arī visu šajā dzīves laikā esam tādā slimnīcā, kur Dievs mūs ārstē. Jo mēs jau esam ienākuši šajā pasaulē slimi. Mēs esam grēka skarti. Mēs jau mūsu daba tāda, mūsu dvēseles sad savainot. Mēs esam, var teikt, visu laiku tādā Dieva pestīšanas ceļā, ārstēšanā, pēc iespējas ātrā, vairāk un vairāk izārstēties. Lūk, un tad ļoti svarīgi ne tikai darīt labu, bet sadarboties ar Dievu. Ja tāpat arī Dieva plāns ir ne tikai tāds mūsu atpestīt, bet arī visu Latviju, visu pasauli, protams. Un tad ļoti svarīgi, lai mēs sadarbojamies ar Dievu. Lai mēs pildam Dieva gribu. Tas ir labi. Tas nes pestīšanu. Tas nes svētību. Tas mūs savieno ar Dievu. Nevis vienkārši kaut kādu tur labu darīšanu. Bieži tā laba darīšana ir kaut kādas nepareizas motivācijas. Citi dara labu, piemēram, lai nejustos vainīgi, vai lai justos vajadzīgi, lai justos vērtīgi, lai kontrolētu situāciju, lai no citiem kaut ko saņemtu labu, lai justos kaut kā cilvēku atzīti. Ļoti daudz nepareizu motivāciju, kāpēc cilvēki kaut ko labu dara. Protams, ka uzreiz mēs tur nebūsim svēti un ideāli visu nedarīsim, bet ļoti svarīgi, lai mēs tiecamies uz to ideālu, uz to pareizo. Tad labi, tiešām labi, tas ir tiešām pildīt Dieva gribu. Un Dieva griba nav tāda abstrakta vienkārši. Dzīvojiet labi. Dievam ir konkrēts nodoms tavai dzīvei, kaut kāds aicinājums tavai dzīvei. Dievam ir konkrēts plāns tavai dzīvei katrai dienai, katrai stundai, minūtei.
Viņam ir kāds īpašs nodoms tev, ja kur ir tā īpašā svētība. Ja, un tā arī tā, var teikt, tā ir tā pērle, ko var atrast. Ja, atrast šo svētību. Svētā Terezīte teica, ka mūsu priekšā katru dienu Dievs nobēr daudz skaistas pērles. Mums tikai jāpieliecās un jāpaceļ viņus. Tad te ir ļoti svarīgi saprast, ka labs ir tas, kas mūs vieno ar Dievu, kas ir šī Dieva griba, Dieva svētība, Dieva plāns. Vienai daļai cilvēku grūti ieticēt, ka tiešām Dievam ir laiks priekš manīm. Ka Dievs grib šodien ar manīm kaut ko skaistu veikt manā dvēselē priekš manīm, caur manīm, citiem. Parasti tas ir cilvēkiem, ar kuriem vecāki nepavadīja laiku. Ziniet, ir tādi vecāki, kas ļoti rūpējas par saviem bērniem. Līdz ko bērns tur iepīkstās vecāki uzreiz klāt, lai tur bērnam kaut ko vajag, kad viņi maziņi jau izplāno viņu laiku daudz maz, lai viņam tur laiks ir paspēlēties, tad viņam kāda nodarbība ir, tad viņš pavada laiku ar to, tad ar to kal kopā. Tas bērns ir slaik tādā uzmanības centrā. Vecā formācija bieži bija tā, ka tur bērns kaut kur atstāts, labākajā gadījumā ir kāds uzraugs, kas skatās, lai viņš kaut kur neielien, kaut kādā dīķī nenoslīkst, un tur kaut kas vēl pamests, lai tur viņam galīgi viņš tur kaut ko, nu tā, nebūtu garlaicīgi. Vai arī ej un strādā un tā tālāk, ja. Un tādiem cilvēkiem ļoti grūti ieticēt, ka ir kāds ļoti labs, kas par viņiem domā, kas grib viņam labu, nevis izmantot viņu, ja, mēs bieži baidamies no autoritātēm, mēs izvairamies. Ir tāds ļoti teiciens populārs. Pa daži atnačaļstvā blīži kuhņe. Tas ir padomju sistēma, ja? Tālāk no priekšniecības tuvāk virtuvei. Un, diemžēl, viņš vēl darbojās, cilvēkos vēl dzīvo. Tālāk no priekšniecības, tur tuvāk, kur silta vietiņa. Bet īstenībā nu normāli ir, ka mēs, ka autoritāte ir kaut kas labs, Dievs ir labs. Ka viņš nes mums svētī, viņš neizgrib mūs izmantot, bet mūs svētīt. Viņam ir svētības plāns mums. Un tad tieši tas labais, arī to, ko mēs šodien lasījām pāvesta dokumentā evaņģēlija prieks, ja, kad Dievs ir tas iniciators, tas evaņģelizācijas spestīšanas iniciators ir Dievs, Dieva žēlastība, Dieva gars. Un mēs esam tie, kas līdzdarbojas un sadarbojas. Un tad notiek tas labais, tad notiek tā pestīšana, tad notiek tās izmaiņas labās, ja tad nāk augšām celšanās, tad ir pavasars. Ja, un tiešām pēc augļiem mēs varam atpazīt to, kā gribu mēs pildam. Ja mēs nedaudz daram un notiek vairāk nekā mēs pat cerējām, tā ir droša zīme, ka tu esi trāpījis Dieva gribā, ka tu sadarbojies ar Dievu, tu pildi Dieva plānu, tu esi ar Dievu kopā. Bet ja tu dari, labu dari, centies, pūlies, un ne mārūti, ka nesanāk, un pat ir vēl sliktāk, tā ir droša zīme, ka tu nesadarbojies ar Dievu. Varbūt procesa laikā var būt smagi, bet ja nav labi augļi, ir slikti augļi, tad padomā, kā jau es te sveceļojumā teicu, Na kavo rabotējuši. Kam kalpo? Lūk, tad labu darīt, tādā dievišķā izpratnē, bibliskā izpratnē, labs cilvēks vai tāds, kurš dara labu, tas ir tas, kurš dzīvo ar Dievu, tātad pilda viņa gribu. Mēs esam mūsu valstī tādā izpratnē, tradīcijā un tā tālāk, esam ļoti tālu, no šīs pieredzes. Piemēram, kad cilvēki satiekās, pat ne kaut kur uz ielas, bet baznīcā, kas satiekās. Jūs bieži esat dzirdējuši, ka cilvēki runā par to, kā viņi ir atpazinuši Dieva gribu, kā viņi sadarbojušies ar Dievu, kā Dievu plāns ir realizējies viņu dzīvē. Par ko cilvēki parasti runā? Viņi runā to, ko viņi ir darījuši, kas tur viņiem nav sānācis, vai viņiem ir sānācis. Ja cilvēki runā par sevi. Ja tā ir tāda traģēdība, jo mums nav tāda ieraduma.
Saprotiet, ja mēs būtu tā piedzimušie un auguši, un mēs dzirdētu, kā mūsu vecāki sarunājās, tu zini šodien, kā biju svētajā garā, kā svētais gars mani pārņēma. Tu zini, es uzreiz tā gāju, jā, viņš man iedvesmoja, un tur tā notika, un tur tas. Un tad mamma teiks, jā, un man arī tāpat bija. Un ja mēs tā augtu, ja mēs būtu tā pieraduši, ja tad mēs jau arī tā no bērnības sāktu meklēt to un piepildīt. Bet kurš no jums tā ir audzis? Neuztraucieties, viņi mūs nenoindēs. Te mums kaut kādi dūmi tiek laisti virsū. Neuztraucieties, mēs izdzīvosim. Īstais nogalinātājs ir grēks. Neuztraucieties par to, kas miesu nomēr, kas garu. Ja tātad, redziet, te tāda pilnīgi cita pasaules uztvera. Bieži mēs no bērnības, par ko mēs cīnamies? Mēs cīnamies par to, lai piepildās mūsu sapņi, mūsu griba. Mums ir kaut kādi plāni. Ar citiem vārdiem sakot, mēs cīnamies par savas gribas izpildīšanu, piepildīšanos. Es gribu to, es gribu tā. Par ko mazi bērni raud? Nu, ka nav tā, nav šā. Par ko citi cilvēki arī sūdzās? Nu, arī tas, ka viņiem tas nesanāca, šis nesanāca. Ar cilvēks jau no bērnības ir pārņemts ar savas gribas tādu piepildīšanu. Cilvēks pats grib sevi padarīt laimīgu. Tas ir tā traģēdija sākusies ar Ievas laikiem. Ja mēs gribam tiešām Dieva svētību, ja mēs tiešām gribam dzīvot tādā vienotībā ar Dievu, lai tiešām nāk Dieva pestīšana, ja mēs tagad katrs tagad izdomāsim, kā mēs tagad atpestīsim sevi, savu ģimeni, Latviju, tā nekas nebūs. Ja, bet, ja mēs, kad mēs ieticēsim, ka Dievs jau mani tagad mīl, ka viņam jau tagad ir man plāns, un ka viņš to plānu nemitīgi cenšas realizēt. Ziniet, tā kā mamma citreiz tam bērnam to putru iesmērēt, ka tik bērns atvērtu mutu un tad pabarotu viņam. Bērns tur, nē, mēs arī tā kaut ko pa savam gribam. Ieticēt, ka Dievs jau tagad, jau viņš deg nepacietībā, lai atpestītu mūs, lai mēs darītu laimīgus mūs, lai atbrīvotu no jebkādas ļaunā gara ietekmes, lai mēs būtu svēti un nevainojami, ja, lai visas tās mūsu dāvanas attīstās. Ja, ka Dievs jau to grib tagad, nepacietīgi var teikt grib tā cilvēks. Ka viņam jau tagad ir ļoti brīnišķīgs plāns, kā atpestīt visu Latviju, kā padarīt mūsu valsti par kristīgu valsti. Un līdz ko tu pasaki jā šim plānam, ka tu meklē viņu atpazīsti, piedalies viņā piekrīt, ka viņš jau uzreiz sāk realizēties, viņš jau sāk uzreiz piepildīties, un viņu vairs neviens nevar apturēt. Sātanis ir sakauts. Tikai tu, redziet, cilvēciskā griba, cilvēciskā piekrišana ļoti. Dievs neiet pret mūsu gribu. Dievam ir vajadzīgi cilvēki, kas ir gatavi pildīt Dieva gribu. Mums ir ļoti daudz kristieši, kas grib izmantot Dievu, lai Dievs darītu to, ko viņi grib. Tā tālu netiks. Tas ir zīdaiņa vecums. Īstā pestīšana sākas, kad cilvēks saprot, un apzinās to un sāk meklēt Dieva gribu. Ne savu gribu vai iegribu, bet Dieva gribu. Un tas pirmais līmenis, protams, ir, kad mēs tādā sajūsmā un priekā ejam un piepildām tie pestīšanas plāni. Ja, bet tad arī tālākais līmenis ir tad, kad arī mums negribās to darīt. Ka mums nevisai velk to darīt, vai arī gribās kaut ko savu, bet tik un tā tad mēs izvēlamies tomēr meklēt Dieva gribu. Klausīt Dievam. Un vēl līmenis, ka mums ļoti negribās. Mums šausmīgi negribās. Un tomēr mēs izvēlamies palikt uzticīgi Dievam. Ka tomēr mēs paliekam ar Dievu. Piemēram, mums ziņkārība māc skatīties, kas tur notiek, bet mēs izlēmjam tomēr koncentrēt savu uzmanību uz to, ko Dievs saka manā sirdī tagad. Ko Dievs man grib tagad ar to pateikt? Un kāds lēmums man jāpieņem? Es dzirdu patiesību, es dzirdu Dieva gribu manā dzīvē, es varu paklausīties, tad jā, forši. Un viss, un dzīvo tālāk. Kas tālāk? Ā, varbūt aiziešu tēju padzerties, ā, vēl jānomazgājās, tur jāsakārtojas, un tāpat mierīgi. Neko sliktu nedarīšu, taču neiešu nekur grēkot dzert. Tā vajag sagatavoties rītdienai. Vai ne?
Ja tas viss tā ļoti vienkārši. Bet ir labi, ka mēs tomēr izšķiramies, ka es vēlos dzīvot ar Dievu. Es pieņemu lēmumu kopš šī brīža meklēt Dieva gribu. Man ir apnicis dzīvot, teikt, vienam vai tālienē no Dieva. Es gribu būt tūmā Dievam. Un te tieši tas svarīgais moments, ka es izvēlos tātad pieņemt viņa gribu. Ieticēt, ka tas ir labākais manā dzīvē. Medicīna arī nevienmēr tas viss, nu, labākais ir tāds patīkams. Jā. Varbūt grūti, bet arī nevajag pārspīlēt. Saprotiet, Jēzus pie krusta nekarājās mēnešiem vai gadiem. Dažas stundas. Bet tas atnesa lielu, milzīgu pestīšanu. Bet tas bija tieši tad, kad to vajag. Un arī mūsu šī pestīšana, ko Dievs mums dod, nevajag tādu nu, iedomāties vai iztēloties, ka nu viss. Ja jau es tagad nolēmšu Dievu gribu pildīt, nu viss, beigas. Piemēram, Diāna var padomāt, nu tad man būs jāaprec vecs vecis, 85 gadīgs, tad šausmīgs. Jā. Vai arī jāiet klosterī jādzīvo visu mūžu, un tais gaismu pasaules vairs neredzēšu, vai saslimšu ar kaut kādu šausmīgu slimību, un rītā jau tu lītās jau baltās šķībiņās man aizvedīs, un pat neapglabās īsti izmetīs kaut kas. Jā, cilvēkiem ir tāds priekšstats par Dieva gribu. Bet ja jau mēs, tiem, kurus mīlām, gribam labu, cik daudz vairāk Dievs grib mums labu, cik daudz Dievam skaistāki plāni mūsu pestīšanai, cik daudz brīnišķīgāki. Dievs ir visu varens, bezgalīgs, viņa mīlestība ir bezgalīga, viņa plāni ir bezgalīgi. Un tu vari pateikt jā, tu vari izvēlēties šo skaisto Dieva ceļu, un viņš īstenosies tavā dzīvē. To vairs neviens nekad tad nevarēs apturēt. Tikai tava izvēle. Izskanēja raidījums Mosties ar svētceļniekiem. Klausies ieskatu Latvijas simtgades svētceļojumā jau pēc nedēļas šajā pašā laikā. Mūžīgā ir mīlestība, mūžīgs ir Dievs, dzīve ir svētceļojums. Mūžīgā ir mīlestība, mūžīgs ir Dievs, dzīve ir svētceļojums.